Amatieru teātru kustība Limbažos jau izsenis ir neatņemama kultūras sastāvdaļa, un jāteic, ka Ausekļa Limbažu teātrs ir viens no senākajiem Latvijā, kura saknes stiepjas jau kopš 1884. Gada. Savukārt amatieru teātru festivāla tradīcija aizsākta 1991. Gadā, reiz divos gados pie sevis aicinot teātru grupas no Latvijas un ārzemēm. Mums ir 18 izrādes, līdz ar to 18 teātri piedalās. Piedalās no dažādām Latvijas pilsētām un piedalās arī vēl no Dānijas, Gruzijas un Igaunijas tādi tālākie braucēji. Festivāls Limbažos norisinājās jau 13. Reizi, un šogad uz festivālu bija ieradusies teātra grupa no Gruzijas, kas pirms 25 gadiem piedalījās pašā pirmajā limbažnieku rīkotajā teātra festivālā. Mi bija festivāli Latvijā 25 lietām un nazāt. Pirmo reizi Latvijā festivālā mēs bijām pirms 25 gadiem. Tas bija pašas labākās atmiņas manā mūžā, un tagad ir pagājuši 25 gadi, un es atkal esmu Limbažu festivālā. Esmu ļoti priecīga, ka esmu šeit. Es redzu, ka viss ir ļoti mainījies uz labo pusi. Apkārt viss ir tik skaists, un mēs ļoti labi pavadām laiku. Šeit ir ļoti jauks festivāls un ļoti viesmīlīgi cilvēki. Mums viss ir ļoti labi. Uz festivāla kuplā skaitā bija ieradušies arī latviešu amatieru teātri, kas trīs dienas dažādās pilsētas vietās spēlē izrādes pilsētniekiem un tās viesiem. Tradicionāli teātra festivāls tiek rīkots reizē ar pilsētas svētkiem, un par tukšām rindām izrādēs nebija jāuztraucas. Tu var sēdīt pajautāt. Bernadetiņ, nu kad tad mēs tās sveicēsim? Monika, kas? Veiksim sveču rituālu. Teātru repertuārs festivālā bija ļoti daudzveidīgs. Tika izspēlēta gan nopietna dramaturģija, gan pašu aktieru radītas izrādes. Arī žanriski skatītājiem bija iespēja lūkot traģēdiju, traģikomēdiju, mūziklu un pantonīmu. Mēs izrādi uzrakstījām paši. Sākotnēji tas bija kā skečs par situācijām veikalā, un tas viss izauga līdz izrādē, kāda tā ir šodien. Likām kopā dažādas dzīves situācijas no savas pieredzes, ko bijām dzirdējuši, un sanāca izrādē. Jāsaka, sajūtas fantastiskas, jo cilvēki nāk ar lielu atsaucību un patiesībā spēlējumu publikai, vairāk tieši, lai cilvēkiem būtu prieks eksperti. Netik daudz ietekmē, man šķiet, mēs viņus uztaram vairāk kā skatītājus, ka mēģinām iepriecināt tāpat kā visus. Mēs nezinājām, ka ir eksperti līdz ar to. Tā kā tā. Teātru festivāla būtība ir ne tikai atrādīt repertuāru, bet arī iegūt pieredzi un sajūtas, uzstājoties dažādai publikai. Nu, jebkurā gadījumā festivāli parasti vienmēr ir tā apliecināt sevi, lai parādītos pavisam citā skatu punktā, jo mājās spēlējot, tad tā ir izrāde tikai tai vietējai publikai, bet festivāls tā ir tāda pavisam jauna atklāsme. Arī mēs, kad braucot arī ārā, paši braucot ārā uz ārzemēm vai kāds, skatāmies pavisam ar citu aci uz savu veikumu un arī pavisam ar citu aci uztveram to, kā skatītājs skatās izrādi. Tā kā es domāju, ka tā ir tikai pieredzes apmaiņa un tāds lepnums par savu veikumu. Šogad teātru festivāls ticis arī pie piemiņas statujas, kas veltīta festivāla norisei. Statujā attēlots festivāls simbols, kurā ik gadu dalībnieku grupām paredzēts iekārt vienu līdzi paņemtu zvaniņu.